Labrīt, rīts ir apmācies, daudz viet arī nokrišņi un vietām valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos sabiezējusi migla un tas, protams, apgrūtina braukšanas apstākļus. Šobrīd gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no 0 līdz plus 2, plus 3 grādiem. Līdzīgi tā saglabāsies arī dienas laikā. Diena lielākoties apmākusies, daudz viet ir gaidāmi nokrišņi, gan lietus, gan arī slaps sniegs. Jau šobrīd Kurzemes piekrastē ir pastiprinājies ziemeļrietumu vēju brāzmās līdz 14 metriem sekundē, bet dienas laikā Kurzemē, kā arī valsts centrālajā daļā vējš pastiprināsies brāzmās līdz 15-17 metriem sekundē. Rīgā rīts ir apmācies, ik pa brīdim arī smidzina, šobrīd Rīgā gaisa temperatūra plus 3 grādi. Dienā tā būs robežās līdz plus 1, plus 2 grādiem diena apmākusies, un arī Rīgā jārēķinās, ka ir gaidāmi nokrišņi gan smidzinošas lietus, gan arī slaps sniegs. Līdz ar to dienas laikā jārēķinās, ka pārvietošanās apstākļi, tāpat arī braukšanas apstākļi būs sarežģīti. Pareizais laiks 7.